Pirts, vieta, kur augstas temperatūras iedarbībā, cilvēka ķermenis sāk svīst un attīrās no visu liekā. Ja uzskatām par pareizu Darvina evolūcijas teoriju, tad attīstības rezultātā cilvēka cilts zaudēja lielu daļu savu ķermeņa apmatojumu. Mums ir viedoklis, ka dažiem no viņiem stipri sala. Un visticamāk, ka doma par pirti dzima ļoti nosalušu un netīra cilvēka prātā. Šis būs stāsts par tīrības tradīciju pasaulē. Ja visa zeme būtu viena valsts, tās galvaspilsēta būtu Stambula. Napoleons Bonaparts. Turcija ir veidojusies vietā, kur ilgus gadsimtus pastāvēja varenā Osmaņu impērija. 1453. Gadā ar Konstantinopolis jeb tagadējās Stambulas iekarošanu Osmaņi nostiprinājās Vidusjūras reģionā un pasludināja sevi par kādreizējo Bizantijas un Romas impēriju kultūras tradīciju mantiniekiem. Osmaņi ir musulmaņi, un tā kā mazgāšanās un tīrība ir neatņemama islāma ticības sastāvdaļa, uzreiz pēc pilsētas iekarošanas tajā sākās varens pirts būvniecības bums. Sākotnēji, pirts tika būvēta kā viena no mošejas kompleksa sastāvdaļām, tomēr drīz kļuva par patstāvīgi funkcionējošu iestādi. Stambulu mūs ieinteresēja tāpēc, ka līdz 18. Gadsimtam Osmaņi te uzsēla 300 pirtis, no kurām viena daļa turpina darboties vēl šobaldien. Viens no mūsu pavadoņiem ir Ergins, kuru mēķis ir atjaunot no valsts iegādātu un gandrīz līdz kliņķim nolaistu pirti. Jaunais pirkums Ergini ir pārvērtis pirts kultūras patriotā un entuziastā. Talkā nācis arī kāds vēsturnieks, kas Erginam parādīs vietu, kur atrodas senās Romas termu drupas. Stambula vienmēr ir bijis ļoti apdzīvots. Tā ir bijis pasaules lielākā pilsēta līdz 13. Gadsimtam, šķiet, ka ne pat līdz 15. Gadsimtam tā ir bijis pasaules lielākā pilsēta. Viņi ir bijis apdzīvot visus šos laikus un līdz ar to arī ir bijuši nepieciešami lieli ūdens krājumi. Un ūdens daudzās kultūrās arī Osmāņu un romiešu kultūrās ir bijusi liela vērtība. Jo tev bija vairāk ūdens, jo tu vairāk varēji mazgāties, izmantot ūdeni citām vajadzībām, jo tu biji bagātāks. Es pat īsti nezinu, cik gadi bija nepieciešama, lai pabeigtu šo akveduktu. Viens ir skaidrs, ka tas ir viens no pasaulē vecākajiem un garākajiem akveduktiem. Dažas tā daļas mēs vairs nevaram redzēt, jo pilsēta ir attīstījusies, tā vietā uzbūvētas jaunas mājas. Osmaņu periodu slavenākais arhitekts Sinans pārņēma šīs romiešu tradīcijas un turpināja akveduktu izbūvi ārpus pilsētas robežām. Tādējādi var teikt, ka Osmaņi turpināja romiešu tradīcijas. Akveduktu piegādātā ūdens rezerve saplūda Bizantijas imperatora Justiniāna I. valdīšanas laikā 6. Gadsimtā uzceltajā pazemes ūdenskrātuvē jeb bazilikas cisternā. Gigantisks pazemes objekts pavisam 336 kolonnas, un pēc platības šis milz veidojums pielīdzināms mūsu arēnai Rīga. Savā laikā kalpoja kā ūdens rezervārs lielajai valdnieka pilī un apkārt esošajām ēkām. Nu jau gadiem te saimnieko turisti un izrādās arī Hollywoodas kinogrupas. Tādēļ ierindas interesentiem dažreiz nākas saskarties ar neiepriecinošu realitāti. Piedodiet, bet pie mums šodien filmēšana. Daudz cilvēku to pat nezin. Kāds vēstures profesors man atveda šeit uz šo baznīcu. Apmēram pirms gada viņš man izskaidroja, kādēļ šī baznīca un kā ir restaurēta tik veiksmīgi, jo tas bija man interešu objekts. Un tad viņš man arī pastāstīja, ka šeit atrodas viena no vecākajām romiešu termām. Abas šīs celtnes ir no 3. Gadsimta, un romiešu pirts tipisko formu mēs labi varam saskatīt arī mūsdienu turku hamamos.
Hipokausa apsildīšanas sistēma Turkhamamos ir tieši tāda pati kā senajās romiešu tarmās. Kad Turki iekaroja Stambulu, tāpat kā baznīcas viņi pārveidoja par mošejām, tāpat viņi mēģināja pārņemt senās romiešu pirts tradīcijas, viņi mēģināja saprast, kāda ir šīs pirts uzbūves sistēma. Viņi paņēma to pašu modeli, viņi uzbūvēja tās pašas struktūras, protams, mazākas nekādas tās bija romiešiem, jo romiešiem parasti šīs pirts bija lielākas par 1000 kvadrātmetriem. Un ar basainiem, jā, ar basainiem, un sievietes un vīrieši gāja šajās pirtīs kopā. Osmaņiem un turkiem neapšaubām bija atšķirīgas spirts tradīcijas nekā tās bija romiešiem, tomēr, kas attiecas uz relaksācijas formu un arhitektūru, tās bija ļoti līdzīgas, īpaši tas attiecas uz apsildīšanas sistēmu un ūdens apgādi. Nu, un šobrīd mēs patiešām mīdam viens no vecākajām romiešu tarmu drupām. Mūsu nākamais izpētes objekts ir senatnes apdvesta pirts pašā Stambulas centrā, kas šobrīd gan stāv pavisam augstu un tukša, bez ūdens, karsta tvaika un apmeklētājiem. Kiličalī pašā hamamā mūs sagaida vēl viens apņēmības pilns turks, pirts restaurācijas projekta inženieris Javus. Celtne ir majestātiska un sena, taču vizuāli patiešām neizskatās labi. Krāsa nolapūsta sienās un kupolgrieztos redzamas neskaitāmas plaisas, ko atstājušas zemestrīces. Vai tiešām te cilvēki kādreiz laiski pļāpājuši, dzēruši tēju, mazgājušies un domājuši vieglas domas? Patiesi šobrīd te atrodoties, pārņem pamestības sajūta, dragnums un grūti iztēloties, no kura gala būtu jāsāk, lai tīrības un miera templī atjaunotu bijušo godību. Nu, jūs saprotat, tad, kad mēs sāksim šos rekonstrukcijas darbus, īpaši, kas attiecas uz šo pirts priekšnamu, mēs noteikti mēs gribam izņemt ārā visu šīs vecās konstrukcijas, kas šeit ir, lai redzētu struktūru. Lai redzētu sienu struktūras, kā tas izskatījās 16. Gadsimtā. Un visu pirms mēs neapšaubām gribam atjaunot, salabot bojātās vietas. Tas attiecas gan uz sienām, gan uz griestiem, gan uz kupoliem. Un pēc tam tikai mēs ķersimies krāt pie interjera. Jūs redzat, šeit ir tāda ļoti liela plaša telpa, un šeit mums vajadzētu justies silti, psiholoģiski patīkami. Tomēr šīs vecās koka ģērbtuvītes, viņas rada tādu nesevišķi patīkamu atmosfēru. Kā es saprotu, tad pēdējā laikā cilvēki šeit bija nodalīti viens no otra. Jā, bet tas, ko mēs gribam, mēs vēlamies atjaunot šo vietu kā publisku satikšanās vietu, kā komunikācijas vietu, gluži kā tas bija agrākos laikos. Ir svarīgi saprast, ka restaurātoru mērķis ir atjaunot tādu pirts veidolu, kāds tas bija pirms 600 gadiem, un priekšnams atgūt kādreizējo plašumu, un cilvēki te satiktu viens otru, nevis vienkārši atnāktu nomazgāties. Viegli nebūs gan veicot tiešos remontu darbus, gan mēģinot iegūt nepieciešamās atļaujas, jo vēstures pieminekļi vienmēr tikuši pakļauti īpašai uzraudzībai. Agrākos laikos pirts nebija atsevišķa iestāde, bet veidoja kompleksu kopā ar mošeju un reliģisko skolu jeb medresi. So, this is the medrese. Mūsu turku draugi labprāt iegūtu tiesības arī uz šīs skolas restaurāciju. Tomēr vajadzīgās atļaujas pagaidām vēl guļ dziļi Stambulas pašvaldības atvilknēs. Nu, tu jau pats tagad vari labi redzēt. Lūk, kur atrodas pirts kupols, tur savukārt mošeja. Vai šeit vienmēr ir bijis tāda kā braucamā iela, jeb tomēr... Nē. Šis ir tāds kā vienots kopums. Lūk, tur pa labi atrodas skola, kreisajā pusē pirts, un tur ir mošeja. Un visa šī kopuma siena vai sēta agrāk atradās tur tajā kreisajā pusē. Bet agrākos laikos šeit bija vienkārši kājām gāja celiņš, nevis... Tagad, kad te ar mašīnām brauc visādi. Ūdens. Karsts ūdens. Viņš atrodas šeit. Zem ūdens atrodas uguns. Jā, un tad viņš tur uzsild. Jā, tieši tā. Un vēl ir viena lieta, ka šis uguns uzsild dūmus, kas dodas tālāk iekšā galerijās un apsild pirts. Turku pirts sastāv no trim pamattelpām. Priekšnamā jeb kamegah atrodas ģērbtuves, tur var dzert tēju un tērzēt ar citiem apmeklētājiem.
Vēsajā telpā jeb iliklik. Temperatūra parasti nepārsniec 25 grādus, un te ķermenis tiek pieredināts galvenajai pirts daļai, karstajai telpai vai turku valodā sičaklik. Tur temperatūra jau sasniec 30 līdz 40 grādus. Kurtuve jeb kulhan parasti atrodas zem karstās telpas un ir viena no senās Romas hipokausta apsildīšanas sistēmas galvenajām sastāvdaļām. No kurtuves sākas visas dūmu galerijas, kas no apakšas uzsilda marmoru grīdu un sienas. Šīs apsildes šahtas ir kā tīkls. Viņas krusto vien otru, veido sarežģītas sistēmas un, protams, neatiecas uz priekšnamu, jo galerijas apsilda tikai pirts priekštelpu, kas tiek saukta par ilikliku, un pirts karsto telpu jeb sičikliku. Un tātad dūmi, kas rodas malkai sadegot krāsnī, ieplūst šajās galerijas šahtās, izplatās pa visu šo hipokausta sistēmu un silda gan pirts priekštelpu, gan karsto telpu. Savukārt, šeit cienās mums ir īpašs izvedkanāli, pa kuriem šie dūmi izplūst ārā no pirts un notiek nemitīga cirkulācija. Nun šī ir viskarstākā vieta pirtī. Ja pirts strādā, tad ar plikām kājām jūs šeit nenostaigāsiet. Te ir ļoti, ļoti karsts. Un ja jūs atnākat uz pirti, tad parasti jūs šeit noklājat dvieli, lai varētu apgulties un izturēt šo karstumu. Tātad šī vieta domāta tikai gulēšanai. Jā, tieši tā. Šī ir vieta, kas ir domāta gulēšanai, karsēšanai un masāžai. Jūs redzat, ka šeit ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, nu, apmēram 6 cilvēki vienlaicīgi šeit var atrasties. Tradicionālā turku pirts ir ļoti veselīga, ne tikai miesai, bet arī garam. Un jums ir jāatnāk uz šeien, jāizbauda turku pirts, ja jūs gribat saprast, par ko es šeit runāju. Atklāt, sakot, tā ļoti atšķiras no citām lietām. Piemēram, šī gaisma, kas izplūst no īpašajām atverēm pirts kupolā, šīs skaņas, kas ceļo šeit riņķī, šīs skaņas, kas rodas cilvēkiem sarunājoties pirtī, ūdens skaņa, kas rodas tekot krāniem. Tādēļ acīm redzot, ka šī pirts ir ļoti akustiska telpa, jā, neapšaubām. Un, protams, arī skaņa, kā šajā telpā ieplūst tvaiks. Un tātad šeit ir nedaudz arī tāds tā kā miglēns, jā, tā ir. Un tad vēl papildus jūs iedomājaties šīs koka tupeļu skaņas. Bērnībā māte man ved uz sieviešu pirti, un man jāatzīst, ka tas patiešām bija aizraujošs piedzīvojums, jo sievietes šajā pirtī sarunājās, viņas kliedza, viņas pļāpāja, runāja par dažādiem notikumiem un, protams, arī tajā pašā laikā mazgājās. Kas attiecas uz vīriešu pirti, tad tā būtiski atšķiras no sieviešu, tādēļ, ka vīrieši mazgājās klusumā. Bez kliņšanas? Jā. Turku pirts izpētes ekspedīcijas vadību atkal pārņem Ergins. Un te pēkšņi viņam iešaujas prātā, ka agrāk jau ir dzirdējis par tepat netālu esošu hamamu. Iespēja ir kārdinoša, un to garām noteikti nelaidīsim. Bizim bir Letonya'dan bir grup geldi. Televizyon için çekim yapıyor hamamlarla ilgili. Buradan görüntü almaları mümkün olur mu? Nasıl alacaksın görüntü? Yani kamerayla çekecekler. Çeksin mi? Çekme. Hamam çek. Yutrikset filmet, vis?
Lai kurjus arī neietu, viss spirts izsīsies tieši šādi, bet tas ir būvēts tikai 19. Gadsimtā. Tas nav oriģināls izgudrojums, kāda spirts izskatījās savos pirmsākumos 16. Gadsimtā. Vēlākos laikos cilvēki vairs negribēja publiski atkailināties, izdiepties, tādēļ īpaši šīm vajadzībām tika radītas atsevišķas nelielas istabiņas, dērbtuvītes, kurās bija iespējama šī nošķirtība, taču tajā pašā laikā pirts zaudēja savu sociālo jēgu. Īpaši svarīgs hamams bija tieši sievietēm, jo tā faktiski bija vienīgā vieta, kur viņas drīkstēja parādīties sabiedrībā, satikties savā starpā, sarunāties, darīt daudz kādas lietas, mazgāties un galu galā arī atkailināties. Un vēl viena interesanta lieta, ja vīrietim patika kāda sievieti, tad viņam faktiski nebija nekāda iespēja redzēt, kāda viņa izskatās kaili. Un tad atlika sūtīt uz sieviešu pirts savu māti, kur tad apskatījās un pateica, jā, šī dāma ir ok, tu vari viņu precēt. Un tātad tev bija jātic savai mātei? Jā, nu, vai vecmātei, piemēram. Tas varēja būt jebkurš tavs paziņi, jo visi gāja uz pirti, un ik viens tev varēja pastāstīt, cik skaisti ir viņa, kā viņa gatavo, kā viņa runā, kā viņa dzied, un tā tālāk, un tā tālāk. Aizstēnā hamam var ir atunišķi, šo ir mūtāji vīkani, turisti. Čo? Turisti nenāk? Nē, turisti nenāk, jo šajā pirtī ir aizliegts vienlaikus atrasties vīriešiem un sievietēm. Pēc mūsu tradīcijām tas nav pieņemts, jo pirts tomēr ir paredzēts atpūtai nevis. Bet ir pilsētā dažas pirts, kur vīrieši un sievietes var apmeklēt kopā. Tas ir viens iemesls, kāpēc te nav turisti. Otrs ir tas, ka šī pirts ir relatīvi maza, tajā pašā laikā ļoti jauka un arī tīra. Okay, let's go inside. Nu, lūk, un šī ir pirts vēsā, jeb vidējā istaba, kur jūs sēžat, aprodat ar augstāku temperatūru un tikai tad dodaties tālāk uz karsto telpu. Kamera aizsvīda vienā mirklī. Mums jau šķita, ka tie 40 grādi tāds sniegs vien būs, un aizmirsām, ka gaisa mitrums te ir vienkārši fantastisks. Ja gribat, tad tāds kā siltumnīcā. Pieredzētājs ļauj izdarīt secinājumu, ka arī turku pirtī ejot nepieciešam nelieli sagatavošanās darbi, respektīvi jāklausa vietējie, un kamera nākamreiz pirts iekšienē jānovieto vismaz stundu pirms filmēšanas. Es nezinu šī spirts vecuma, taču domāju, ka tā ir diezgan sena, varbūt pat vecāka par manējo, jo forma ir ļoti, ļoti sena. Tu nedrīkst spirt atdzesēt, pat ja tā būtu tukša, tā ir jākurina visu laiku, jo ir nepieciešams 25 dienas, lai pirts iesilt līdz vajadzīgai temperatūrai. 25 dienas. Un arī 25 dienas, lai pirti atdzesētu. Un ja pārtrauc kurināt, tad 3 līdz 4 dienas tā vēl ir silta. Nē, taču tās ir 25 dienas. 25 dienas tiešām? Jā, tas ir mēnesis. Jo siltums no galerijām pirts grīdu un sienas sasilda ļoti, ļoti lēnām. Tas lēnām, lēnām sasilst. Un tas gan ir skaists. Tas ir tas, ko es tev stāstīju. Te visiem tādiem vajadzētu būt. Un re, te vēl viens tāds. Tas arī ļoti skaists. Un arī oriģināls. Šis hamams nav turistu iecienīts. Tomēr ir īstenā turku garā ar visu tradicionālo pirts procedūru un senatnes šarmu. Filmēšanas grupa nolēmi, te vēl būs jāatgriežas. No Ergina atvadāmies, jo nākamās dienas agrā rītstundā mūs jau gaidīs Stambulā šobrīd vecākais atvērtais hamams Džaulu. Tā ir viena ļoti iecienīta turistu vieta, bet mums pamatīgs izaicinājums, jo tā būs pirmā reize, kad turku pirts maģiju izbaudīsim uz savas ādas. Ir 8 no rīta, un mēs atrodamies vienā no smalkākajiem Stambulas hamamiem Džaulu. Ar pirts menedžeri ir izdevies vienoties par filmēšanu tikai ar vienu nosacījumu, ka darām to agrā rītstundā, kamēr turisti vēl guļ.
esam sagatavojušies rūpīgi un jau apaļu stundu kamera silst pirts iekšpusē. Finish, you change me, you come.
šī papildus, es zinu, luksus, orient, luksus, orient, luksus. Sultan, sultan. Sultan luksus. Ok. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Çok, çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Merci, merci. Teşekkür ederim.